Un vēl aktuālais Latvijas laukos. Pirms gadiem pieciem savos laukos varējām saskaitīt dažus desmitus putnu, bet nu jau to skaits mērāms tūkstošos. Tā Smiltenes pusē stāsta graudaudzētāji par vienu no pavasara lielākajiem sējumu apdraudētājiem – meža zosīm. Latvijā šie putni uzturas pa ceļām uz ligzdošanas vietām Ziemeļvalstīs un aptuveni mēnesi barojas apsētajos laukos nodarot pamatīgus postījumus. Vidzemes televīzijas stāsta plašāk. Smiltenes pagasta zemnieks Ivars Adamsons spriež, ka meža zosis šopavasar būs iznīcinājušas tikpat kā visus pupu sējumus, iespējams pat vairāk nekā 40 hektāru platībā. Šobrīd uz lauka to vien redz kā putnu plēznu nospiedumus un izraustītus pupu dīkstus. Pārsēt pupas diez vai būšot iespējams. Ko te vairs pārsēt? Nav jau tās sēklas tik daudz. Un tie līdzekļi. Tā kā. Tad tiešām ritīgie zaudējumi. Jārēķina, ja te tiešām nekas nebūs, pēc tam dabūsim labības sēt virsū vai kā, jā. Cīnīties ar meža zosiem esot tikpat kā neiespējami, atliek vien gaidīt, kad putniem būs piemērots brīdis, lai dotos tālāk. Mēs te mēģinām ar traktoriem, mašīnām braukāt pa laukām un trenkāt, bet nu cik ilgi. Mēs uz kaimiņu laugu nosēžās, pēc tam ir atkal atpakaļ. Parasti zosis Latviju pamatmāja sākumā. Arī rudiņos šie putni šķērso Latviju lidojot uz ziemošanas vietām. Arī tad tiek papostīti ziemāju sējumi, tomēr mazāk, jo tad putnus kaut nedaudz patrāmdu mednieki. Pavasaros zosu medības ir aizliegtas, lai gan zemnieks, tāpat kā viņa kaimiņš, mednieks spriež, ka redzot, kā ar katru gadu šo putnu skaits palielinās, to tomēr vajadzētu kontrolēt. To, ko mednieki nomedīt, es domāju, ka tas tur ir... Nav pilnīgi nekas par to vairumu, kādā vairumā viņas ir patreiz savairojušās un uzturās šeit. Vismaz varētu palīdzēt mazliet zemniekiem un viņam tikai cīnīties? No vismaz atbaidīt no tiem laukiem. Varētu atļaut kaut ko mazliet atšaut, ja, lai viņas lido, es nezinu, nu, tiešām dzīvo pa purviem, kuriem itrāks, ja, nevis uz laukiem, ja, un rada šos pūstījumus. Ivars Adamsons stāsta, ka interesējies lauksaimnieku organizācijā vai šādos gadījumos nav iespējams pieteikties kompensāciju saņemšanai. Tomēr izrādās, ka vides ministrija šādas kompensācijas par savvaļas dzīvnieku veiktiem postījumiem vairs nepiešķir. Aiga Vendeliņa, Jānis Eicāns, Vidzemes televīzija.